apaļas gaismas lampas, jeb LED riņķi. Daudz varianti, mazie, lielie, ar jaudīgu barošanu vai no datora. Kādu variantu izvēlēties, kā orientēties, šodien mēs par to parunāsim. Mūsdienas LED riņķis, jeb apaļa lampa, kļuva jau par tādu populāru ikdienas gaismas avotu. Daži to izmanto vienkārši mājas apstākļos, sēžot pie portatīva datora, kad piedālās kaut kādas Zoom konferences vai Skype konferences, lai piegaismot sevi. Daži filmē kaut kādus rīlus vai Instagram, visus video, izmantojot tās riņķa lampas. Protams, tās riņķa lampas izmanto make-up vai kaut kādu manikūram un citiem smalkiem darbiem izgaismošanai. Gan filmējot to, gan vienkārši, lai smūkāk būtu redzams, gan arī vairāki tie apaļie lukturi tiek izmantoti vienkārši kā gaismas avoti, ko var likt kaut kāda savā mājas studijā, darba studijā, priekšmetu filmēšanai vai fotografēšanai. Tātad pielietojuma variantu ir daudz, tas ir universālie gaismas avoti, un mēs tagad sadalīsim viņus pa dažādiem parametriem, kritērijiem, lai vieglāk būtu orientēties un saprast, kurā gadījumā, kuru riņķi mums paņemt. Protams, mums katram gribas, lai mūsu riņķis dot pēc iespējas vairāk gaismas, lai viņš būtu gaišāk, lai izgaismotu mūs vislabāk. Pietiekami, lai ar savu telefonu vai ar portatīvo datora webkameru vai RAR webkameru vai ar fotoaparātu iefilmētu sevi pēc iespējas smūkāk un ar pareizākam krāsam. Tas gaišums, ko dot riņķis, ir atkarīgs no dažiem parametriem. Primāri ir tas moments, cik daudz iekšā tajā korpusā ir pašu LED elementu. Un skaidri saprotams, ka maza diametra ir mazāk elementu jeb diožu daudzums. Bišķi lielākā diametra ir lielāks tas elementu, jeb diožu daudzums, un lielam lampam jau ir daudz vairāk tas diodes. Īpaši ražotāji neatklāt, cik tur iekšā ir diodes, vai kāds ir elektriskais patēriņš, jeb jauda tiem LED lukturiņiem. Bet mēs varam secināt dažus tādus interesantus momentus, ka lielākā daļa tie lukturi barojas no USB. Tad mēs varam izmantot kādu telefonu vai planšētas ladētāju, pieslēgt lukturi pie tā ladētāja, pieslēgt to pie tikla, un mums tad barojas lukturis no ladētāja. USB savienojums pēc savā standārta, jeb USB 2.0, var dot nevairāk 5 voltus 2 amperus. Kopā tas reizināt vienu uz otru dod mums nevairāk 10 vatus ar elektrisko jaudu. Daži tie apaļie lukturi, viņi var jau patērēt no gudra ladētāja, kam ir PD, Power Delivery. Viņi var pārslēgties uz USB 3.0 vai uz USB Power Delivery un paņemt vairāk nekā 10 vatus ar jaudu savam gaišumam, savai darbai. Tad, ja gadījumā jūs paņemat kādu LED riņķi, ieslēdzat viņu uz pilnu jaudu un tas neturas, jeb izslēdzas, nevajag uzreiz vainot pašu izstrādājumu. Varbūt tas lukturis vienkārši mēģinā no barošanas blociņa izvilkt lielāku jaudu, nekā blociņš spēj dot. Tātad jāpaskatās, vai blociņam ir vismaz 2 ampēri uz 5 voltiem. Tas jau nodrošina lukturiem 10 vatus darba režīmu. Ja tur ir 500 mA vai 1500 vai 1 ampērs, visdrīzāk tas būs pamazu, lai LED lukturis spētu pilnīgi gaismot pilna savā spārā. Tad, ja mums ir blociņš ar PD Power Delivery, tad daži izstrādājumi var no tā paņemt lielāku jaudu un strādāt gaišāk. Bet joprojām gaišums tiem lukturišiem būs ierobežots ar to, cik viņi var pa šo te USB vadiņu no barošanas bloka dabūt to nelielu jaudu. Jau bišķi gaišāki ir lukturiši, kam ir komplekta barošanas blociņš, jo, piemēram, te barošanas blociņš tieši dot 10 vati, tas nozīmē, ka neatkarība no tā, kādu adapterīti jūs paņemsiet. Šāds komplekts lukturim ar šādu blociņu vienmēr strādas pilna savā paredzētā jauda. Nu un lieliem lukturiem tur vai nu jau nopietnas barošanas bloks uz kādiem 40-60 vatiem iet,
komplektā vai no dažiem lukturiem pat iekšē ir iebūvēts barošanas bloks, paliek pieslēgt 220 un aiziet. Tad skaidra lieta, ka lieli lukturie, viņi nevarētu caur USB paņemt tik lielu jaudu, un viņiem to strāvu nodrošina tīri viņu dzimtais barošanas bloks. Skatoties uz tiem parametriem, jūs jau varat saprast, ka lukturiši ar USB vienmēr nebūs tik jaudīgi, kā lukturi ar saviem barošanas blokiem. Tāpēc pirmais moments, uz kuru jāskatās veicot savu izvēli, tas ir diametrs, kas nosaka LED elementu daudzumu iekšā, un barošanas veids. Jo gaišāk gribas sev lukturi, jo vairāk jāskatās tādu uz dzimtiem barošanas blokiem, kas nāk komplektā. Ja vajag vienkārši nelielā attāluma sevi piegaismot pie datora vai pie telefona, tad, protams, ar USB būs pilnīgi labs variants. Daži LED riņķi ir aprikoti ar dažiem gaismas diodiem iekšā. Parasti puse no gaismas diodiem ir vesa, ir tāda zilgainā krāsa vai īsti balts, bišķiņ augstākā temperatūra. Tas ir visi ir vieni un tie paši dažādi vārdi, kas apraksta vienu un tie pašu būtību, ka gaisma ir tāda zilgainā. Tā ir pietuvināta saules gaismai vai pat debes gaismai, kura ir parasti, kad mums loks nāk uz zemļu pusi, nevis tieši uz sauli. Un pusi gaismas diodi ir saules krāsa siltākie, jeb siltākā krāsa, jeb zemākā tā temperatūra. Parasti tā svarstās robežas no 3200 kelviniem, jeb silta krāsa, līdz 5500 kelviniem, vai 5600, 5800, 6000, jeb tāda zilgaina gaisma, vēsa temperatūra, krāsas temperatūra. Priekš kā tas ir vajadzīgs un kāpēc to iebūvē LED riņķos? Ar saules gaismu, jeb baltu krāsu 5500 kelvini, tas ir standārts balts apgaismojums, ka, piemēram, mēs tagad lietojam šeit studijā apkārt. Krāsas izskatās vispatiesāk. Ādas krāsa, apģērbi, kaut kādi priekšmēti, objekti, kamerā tos redzēs vispareizākas krāsus un toņus. Attiecīgi uz cilvēka ādas būs redzamas visas nianses, būs redzami kapiļāri, būs redzama tā ādas faktūra. Savukārt ar dzeltenu apgaismojumu, kas ir sveces gaisma, tā teikt, mēs redzēsim ādu daudz glūdāku un mums objekti kļūst tādiem glūdi. Piemēram, ne tāpat ir zināms, kā tur Amsterdāma vai vēl citas vietas ir sarkanu lukturu ielas, jo sarkana gaisma izlīdzinā ādu un padarā to par visglūdāku un tādu patīkamu vizuāli. Tāpēc ar LED riņķiem izmanto siltu apgaismojumu, lai pēc iespējas smūkāk parādīt sevi kamerā ar tādu salabotu ādu vai teikt uzlabotu kā plugins kaut kāds. Un otrādāk vēsu apgaismojumu izmanto patiesai krāsai, kad vajag nofotografēt vai parādīt kaut kādu make-upu, objektu, priekšmetu, izstrādājumu un tā tālāk. Vēl viens nozīmīgs moments, ka tie LED lukturiši, viņi bieži vien darbojas ne viens pats pilnīgi tumša telpa, bet kad ir jau kaut kāds ieslēgs apkārt apgaismojums. Un tad ar LED lukturiti jūs izgaismosiet, piegaismosiet sevi, lai izcelt kamerai priekšā tieši sevi. Bet telpas dabiskais apgaismojums aizpildi visu apkārt jums. Un tad regulējot šo te krāsu, jeb krāsu temperatūru, gaismas temperatūru, jūs varat pielāgot, lai LED lukturis būtu tāda pati toni, kā apkārtnējs apgaismojums. Šajā gadījumā kamera redzēs jūs un fonu apkārtni vienādi. Ja tie nesākrīt un atšķiras, tad var gadīties, ka jūs būsiet tā kā zilgaina toni, bet istabā apkārt būs dzeltenīga tāda. Vai otrādāk, ja pa siltu gaismu, sevi gaismu, tad jūs būsiet tāda brūna tonējumā, attiecīgi apkārt viss būs tāds zilgains, augsta temperatūra.
bet izlīdzinot, jums būs tā kā vienāda krāsa. Tāpēc gaismas regulācija, krāsas regulācija ļauj pielāgot gaismas lukturi pret esošu apgaismojumu, plus izvēlēties, kā mēs gribam sevi parādīt, pēc iespējas mikstāk vai pēc iespējas patiesāk. Nu, piemēram, kaut kāda make-upa vai tetovēšana, mikropigmentācija, tur tieši vajag redzēt ādas faktūru, nianses, tāpēc vēsāks apgaismojumam būtu priekšroka salīdzinājumā ar siltāku apgaismojumu. Nu, notrādāk. Filmēšanai ar telefoniem visbiežāk izmanto tieši neliela izmēra LED riņķus vai apaļas riņķa lampas. Praktiski visi no viņiem ir aprikoti ar telefona turētājiem, lai ielikt telefonu iekšā, bet mēs jau runājam par to, ka labāk to lampiņu izmantot bišķiņ nost no kameras objektīva, lai dabūt vairāk telpisko apgaismojumu. Lielākā daļa vai gandrīz visi tie mazie lukturiši ir ar USB barošanu, tā lai pieslēgt pie datora vai pie ārējā barošanas bloka kāda telefona ladētāja. Un lielākai daļai no tiem ir gan gaišuma regulācija, gaišumu daudzuma regulācija, gan temperatūras regulācija, jeb krāsas regulācija. Un daži no tiem pat ir aprikoti ar krāsainu apgaismojumu. Tas ir kad iekšā lukturiem ne tikai baltas diodes, silta un vesa tolni, bet arī RGB, jeb krāsainie diodi, kas var veidot daudz krāsas un toņus. Kā to priekškā izmantot? Nu, tas ir jūsu priekam, kaut kur spēlējot datorspēles, lai izgaismot sevi kamerai jautri vai kaut kur piedaloties kaut kādā online dialoga, lai būtu jautras tāds apgaismojums, var noteikt kaut kādu specifisku krāsu pēc savas izvēles vai no atstāt uz auto, lai tā mainās visu laiku. Tie lukturiši ir ar nelieliem statīviem, domāti, lai uzstādīt uz galda un tepat kaut kur likt arī blakus telefonu. Vai arī blakus portatīvam datoram var uzlikt tādu nelielu lukturīti un izmantot to konferences laikā vai kaut kādas spēles laikā. Darbiem ar laptopu, kad gribas sevi izgaismot tieši portatīva datora kamerai priekšā, var izmantot lampas, kam statīvs izvilkas kaut bišķi lielāk nekā laptopa ekrāna atverums. Tad jau var gaismot uz sevi bišķi no augšas, vai kaut taisni, sēžot laptopa priekšā, tā gaisma pavisam kritis no pareiza lenci, lai būtu bišķiņa augstāk, vai nu izmantot, piemēram, šādu lokamu roku, un tad var nolikt to gaismu virs portatīva datora, vai pat virs sevis kaut kā šitādi, vai, piemēram, tā to izlocīt, lai likt portatīvu datoru priekšā, un sanā, ka jums nav nekāda statīva datoram priekšā, statīvs ir aiz galda, un te jūs varat novietot lampu, lai izgaismot savu darba vietu. Aptuveni tāda paša izmēra 30 cm diametra LED riņķiši nāk komplektā jau ar statīviem, kuri izvilkas līdz augstumam 1,10 m pats statīvs plus vēl riņķa augstums. Rezultātā mēs dabujam gandrīz ka 1,5 m augstuma no zemes, kāda mums stāv tie LED riņķiši. Kad jūs sēžat kreslā pie darba galda, jums priekšī ir dators vai telefons vai viens un otrs vienlaikā, tad šādu statīvu ar savu izvilkamu kāju varat likt nevis uz galda, bet blakus galdam. Un tas būs līdzvērtīgs austums, kā iepriekšējais lampas stāvot uz pašā galda. Tikai šajā gadījumā nekas neaizņem vietu uz galda, statīva kājas stāvēs blakus. Tātad šāda tipa lampas jau var stāvēt pašas uz grīdas, bet dod augstumu tieši sēžot kreslā pie datorgalda. Nu un lielie lukturi, protams, var tikt izmantoti arī pie darba galda, jo viņi tad pārklās ar savu gaismu pilnīgi jūsu darba virsmu un dos uz jums ļoti patiekamu vienmērīgu apgaismojumu,
bet tos jau var izmantot kā studijas gaismas avotus, softboxa vietā, par softboxiem sautas tāds mikstas gaismas avoti, ko izmanto foto fočēšana vai video filmēšanā. Un tiem lukturiem bieži vien komplekta nāk statīvi kaut kur 1,60 m, 2 metri augstumā. Tas nozīmē, ka tieši var pacelt to lukturi jau virs sevis un dabūt to pareizu apgaismojumu, kad gaisma krīt bišķi no augšas uz leju. Tikai šajā gadījumā mēs varam dabūt, lai mums būtu tādas fotogēniskas ēnas uz sejas, kas veido apjomu un skatītāja smadzenes uztvers cilvēku bildē patikami un pareizi. Tātad lielie lukturi var kalpot kā patstāvīgie tādi gaismas avoti, jau stāvot, piemēram, pie tafeles kaut kur, jo var pacelt virs 2 metriem to lukturi un gaismot uz stāvušu cilvēku, vai, protams, arī sēžot pie galda no augšas uz leju piegaismot, lai vienmērīgi izgaismot galdu. Protams, kaut kādiem priekšmētiem objektu fotografēšanai, produkcijas fotografēšanai, tāpat šos te lukturus var novietot no augšas uz leju, izlikt produkciju un bildēt to smukā baltā apgaismojumā. Piemēram, rekur 2 apaļie riņķi, 40 cm diametrā, ar jaudu 40-60 vati, jau pilnīgi var aizvietot mūsu studijas apgaismojumu un izveidot patīkamu gaišumu, ka var filmēt ar normālu kameru vai ar pietiekami normālu telefonu, kādu korporatīvu blogu, savu blogu vai video, un tad regulēt ar tālvadības pulti, mainot gaišumu otram vienam riņķim, pielāgot krāsas, tātad šādi riņķi pilnīgi var būt izmantoti kā tāds LED apgaismojums nelielai mājas vai korporatīvai studijai. Visbiežāk ledriņķus vai apaļas lampas izmanto tieši filmēšanai ar telefoniem, smartfoniem, jo te ir diezgan jaudīgas kameras mūsdienas. Un tad lielākā daļa vai praktiski visi tie ledlukturiši ir aprikoti ar turētājiem, kura var ielikt savu telefonu, tā lai viņš filmē, principā, no riņķa ārā vai liekot savādāk, lai viņš filmē caur riņķi. Bet fotografija sen jau ir daudz noteikumi vai tādi likumi, kas nosaka, kādā veidā ir jābūt apgaismojumam, lai bilde kamerā būtu smuka, lai viņa būtu fotogēniska, lai cilvēka smadzenes pareizi nolasa objekta, jeb runātāja cilvēka tēlu, apjomu, kadra. Un ir tāda lieta, ka kad telefons ir riņķa iekšā, tad gaismas avotā novietojums praktiski ir apkārt un sakrīt ar telefona kameras asi. Rezultātā gaismā iet praktiski no tās pašas vietas, kur ir pati kamera. Un apgaismojums neveido nekādas ēnas. Apgaismojums citiem vārdiem ir tāds plakāns, viņš dod 2D tādu plakānu zīmējumu. Kad mums, piemēram, studija gaisma ir augšā un stāv sanos, tad sanāk mums no kameras virziena, no kameras asis apgaismojums ir nobīdīts. Zeltā likums ir tāds, ka gaisma ir jābūt 40 grādi uz augšu un 45 grādi nost no kameras virzienā. Šajā gadījumā cilvēkam tieši būs pareizi, ka viena puse ir bišķi gaišāka, otra puse bišķi tumšāka, tur veidojas tas maģiskais tristūris uz vaigas. Citiem vārdiem tas ēnas būs tieši pareizes un fotogēniskas. Savukārt, kad mēs liekam telefonu riņķim iekšā, tad mums telefons filmē no tās pašas vietas, kur ir gaismas avota vieta, un bilde ir plakanā. Norekord, kā tas izskatās dzīvē. Iztēlosim situāciju, kad telefons stāv riņķi iekšā un filmē cilvēku caur to riņķi. Attiecīgi mums gaisma iet no tās paša virzienā, visur apkārt kamerai, un uz cilvēka sejas praktiski nav nekādas ēnas. Protams, tas ir ļoti labi kaut kādiem smalkiem darbiem, tetovēšanai, make-upam, bet priekš YouTube skatītājiem vai kaut kādiem blogiem, tā bilde nav bišķiņ tādā tipiska, viņa ir diezgan divainā. Citiem vārdiem dzīvē mēs nekad nevaram sastopt, lai cilvēks būtu šitādi
izgaismos, izņemot kaut kur sapņos, kad ar mums Dievs runa tur sapņos, tad tur nav ēnas, tur viss ir vienmērīgi izgaismots. Attiecīgi tik līdz mēs novietojam lūkturītī nost no kameras asi, jeb noliksim telefonu uz vienā statīva turētāja vai liksim te priekšā portatīvu datoru un mums lūkturis stāvēs blakus, tad mums uzreiz veidojas telpums, mums parādās ēnas, kas tieši ļauj skatītājiem nolasīt, kā izskatas cilvēks dabā, kā ir tā pareiza bilde. Nu, un tad tam apgaismojumam jākrīt bišķiņ no vienas puses, bišķiņ no augšas, tā lai bišķiņ virs acim būtu ēnas, zem zoda, lai bišķiņ būtu tāda ēna. Nu, vot šitāds ir tāds pareiz plus minus apgaismojums. Protams, viens lūkturis dažreiz nevarētu pilnvērtīgi izveidot tādu studijas mākslinicisku apgaismojumu. Un mums vajag, lai būtu kaut kāda kontrgaisma, varētu pielietot kaut kādus atstarotājus vai papildus gaismas, lai to visu aizpildīt. Bet mēs te runājam par galveno principu, kā likt telefonu riņķim iekšā. Nu, var dot diezgan tādu specifisku bildi, kura bija mode nu, kaut kādus gadus atpakaļ. Likt riņķi kamerai blakus dos daudz patīkamāku un tādu nopietnāku gaismas veidu. LED riņķi mūsdienas kļuva par ļoti populāru instrumentu apgaismošanai, video filmēšanai, mājas apstākļos, korporatīvajā video vai hobijam. Bet nevienmēr tas, kas ir populārāks, tas ir tieši labāks. Iespējams, ka vienkārši padaudz youtuberi un blogeri reklamē LED riņķus, un tad jums nav pat prātā idejas, ka kaut kāds cits apgaismojums varētu būt labāk nekā tie aplīši. Īstenībā mums veikala ir diezgan daudz cita veida apgaismojuma, kā piemēram dienas gaismas, softboxe, jeb tādas kantainas kastes, kur iekšē ir dienas gaismas spuldzes spirāla veida. Tie lūkturi ir daudz gaišākie, ar daudz lielāku jaudu un atdevi, ar daudz mikstāku gaismu savā izmērā un laukuma dēļ, un dos daudz fotogēniskāk un smukāk bildi nekā mazie LED lūkturiši. Mums ir LED paneļi, tas ir tādi plakanie gaismas avoti, ar kuru palīdzību var izgaismot gan objektus ļoti smuki, gan portrētus cilvēkus, tāpat filmēt sevi, sēžot pie datorā un nodarbojoties ar kaut kādu streamingu. Citiem vārdiem ir diezgan daudz papildus apgaismojuma veidi, par kuriem mēs varam jums pastāstīt, ko jums varam parādīt un piedāvāt. Jūs pat varat paņemt no mums nomā dažus gaismas paneļus, apaļus riņķus, patestēt pie sevis mājas vai ofisa un tad izlemt, kāds no gaismas variantiem būs tieši piemērotāk jūsu gadījumā. Jautājiet, nokonsultēsim, visu pastāstīsim, lai jums būtu gaišā dienā.